Re! Viss ēters ir te! Marta Selīnas Martinsons un Anetas Konstas jaunākajā izrādē Stiklotā svētnīca par pamatu ņemta Tenesī Viljams Lūga Stikla zvērnīca, kas jau vairākkārt iestudēta Latvijas teātros. Šajā reizē skatītājiem tiek dot iespēju pieredzēt, kā tiek veidots izrādes iestudēšanas process apstākļos, kad aktieris ietekmē saskarsmi ar savām mammām. Kaut kā šķita, ka Tenesī Viljams lomas ir iespēja mazliet pastarpinātāk runāt par mums kā cilvēkiem, par šo aktieru lomām. Pirmais ir tas, ka paskatīties pašiem uz sevi no malas, un šeit es runāju tieši par to teātra vidi, kurā mēs esam. Un otrā tēma, kur arī katrs varonis izvēl gaismā, ir, protams, attiecības ar vecākiem. Tās lietas, kas tur bija, tās jau, viņas nav tādas pilnīgi izdomātas. Viņas jau, protams, ir patapināts no tā, kas kaut kā varbūt kā bišķi koncentrētāk. Tā nav ikdiena. Visu laiku nav tādas drāmas. Tāpēc vienkārši tajā intensitātē tas jau kļūst tā traģikomiski. Aktieri norāda, ka katrs šajā izrādē var atrast kaut ko, kas viņam aizķersies un liksies atpazīstams. Varēja just, ka pēc tās zāles atsaucības un pēc tā, man liekas, kā mēs dzīvojam visi kopā, ka tās nav svešas lietas, un tas ir pazīstams ikvienam. Es tieši padomāju par to, ka cik labi, ka man nav ar manu mammu tā. Visu mūžu. Dažreiz mēs šķiet arī par domām un vietā, jo viņi jau vienmēr zina, kā mums visiem būtu labāk, vai ne? Piemēram, es viņai jau sen biju pateikusi, ka man negaršo tomāti, sevišķi marinēti, bet viņai tik un tā visu laiku, kas uzkrāja manu šķīvi. Izrādē mammas lomā iejutās Daiga Kažociņa. Viņa uzskata, ka attiecības ar vecākiem var būt sarežģītas, taču nepieciešamas. Es ar savu mammu runāju daudz, arī smagas lietas. Vienmēr, īpaši tad, kad ir sarežģītas situācijas vai kāda sāpe, tas ir veids, kā atrisināt sarunājoties. Izrādes iestudēšanas process sākās jau pirms pandēmijas, tomēr tikai tagad tā nokļūst pie publikas. Absurds, ļoti negaidīti, arī interesanti redzēt, ka teātris strādā no otras puses mazliet varbūt, un smieklīgi noteikti. Es tiešām nebiju gaidījusi tādu absurdu tēmu, cik tālu viņa aizgāja ar tiem dialogiem. Izrādīsim tā, cik jauniem cilvēkiem, 30-40 gadniekiem, un manuprāt, šai paudzē ļoti ierezonē runājot izrādes leksikā tēmas un risinājumi un attieksmi pret cilvēkiem un par attiecību veidošanu un problēmām. Aplūkotās problēmas un traumas tiek papildināts ar muzikāliem priekšnesumiem, kas palīdz uz šīm situācijām skatīties ar ironiju. Pirmsrādēji ielūkojas un Zvejniec un Normunds Čirksta Latvijas televīzija.